Sveiciens visiem futbola faniem no TV Play Sports arī studijas. Šodien lielais mačs Premjerlīgā, liela mača Premjerlīgā. Vienā laikā pulkstens 5:00 TV Play Sports kanālā attiecīgi arī sāksies šie tie mači. Soda laukums. Un šodien soda laukumā parunāsimies par to, kas notiek šajā te pēdējā kārtā, kāds ir iespējas, un saprotams to, ka šobrīd par titulu vēl vien cīnās, kā jau pēdējās kārtas Manchester City pret Liverpool. Ja salīdzinām abas divas komandas, šodien City spēlēs izbraukumā pret Brighton's Hove Albion vienību, un Liverpool savās mājās uzņems Wolverhampton's Wanderers. Wolverhampton's Wanderers, kura vairākas reizes šajā sezonā ir iekodusi top 6 komandām, tajā pašā skaitā izsita arī no Anglijas kausa, tiesa, ka tur nebija pilnā sastāvā Liverpool, bet jebkurā gadījumā izsita no Anglijas kausa izciņas Liverpool. Tā kā viņiem noteikti sarežģītāks pretinieks šodien ir, bet tomēr spēle mājās. Tur pretim Manchester City šodien spēlē vardās pret komandu, kur tikai trešo reizi noturēsies Anglijas Premjerlīgā pēc kārtas, pirmo reizi kopš 20. Gadsimta. Šajā gadsimtā tas nebija izdevies, bet tas nemaina to, ka tā ir spriedze. Tā ir spriedze un tas ir spiediens uz spēlētājiem, un mēs redzējām spēli no Manchester City izpildījumā pret Leicesteru, kur tikai Vincent Kompanijas ļoti skaistie un trakie vārti atnesa arī uzvaru Manchester City. Nu tad ieskatāmies abas divas komandas. Manchester City 5 līgas tituli, Liverpoolē 18 līgas tituli, bet Premier līgas tituli City 3, Liverpoolē neviens. Tad, protams, Premier līga kopš 93. Gada kā rebranding šīta līga. Lielās trofejas 17 City, 44 Liverpoolē. Ja? Šodien izcīnīs vai arī Champions League titulu izcīnīs, tad noķers attiecīgi arī Manchester United, jo Manchester United ir 45 šobrīd. Pēdējās 7 sezonās trofejas 0 Liverpoolē un 6 Manchester City. 756 miljoni iztērēti ir šajos te gados Manchester City, jeb precīzāk, ka pēdējos gados, kad notpirka šie spēlētāji, tad visa komanda maksā 756 miljonu mārciņu. Turpretim Liverpoolē 543 miljonu mārciņu visas komandas šī te vērtība, spēlētāja vērtība. Premier līgas uzvarētāji 22 Manchester City komandai, nu skaidrs arī pagājušajā sezonā Manchester City komanda uzvarēja, līdz ar to tur arī šie te Premier līgas uzvarētāji ir redzami. Turpretim Liverpoolē Premier līgas uzvarētāji ir tikai divi. Šajā sezonā 95 punkti šobrīd ir Manchester City, 94 ir Liverpools komandai. Viņi var top 5 līgās kļūt par rekordu komandu. Real Madrid ar Mourinho 96 punkti atpalika no Pep Guardiolas. Vien par pāris punktiem un neieguva šo te titulu. Tas ir rekords, kur palikt otrajā vietā, neuzvarēt ar maksimālu punktu skaitu. Šis būs attiecīgi jau no Liverpools puses. Atrodoties iedzinējos, cik punkti ir atgūti. City ir atgūši vienu punktu atrodoties iedzinējos, bet Liverpool šajā sezonā 16 punktus. Tas nozīmē to, ka Liverpool šajā sezonā ir pierādījis, ka viņi proti pamosties, milzīga mentalitāte, lai arī pēdējās 5 minūtēs City ir guvuši 19 vārds. Sadienās, pirmajās 15 minūtēs City guvuši 19 vārds, Liverpool 9, bet pēdējās 15 minūtēs City 13 vārdi, bet Liverpoolē 24 vārdi. Un atceramies, vārdi pret Southampton, tāpat arī vārdi pret Tottenham's Hotspur, arī pret Newcastle's United. Šīs te uzvaras beigās savācās un redzam arī punktus tabulā. Šajā sezonā abi divas komandas ir ielaiduši vienādi, 22 vārds, lieliska aizsardzība abām divām komandām. Virgils van Dijks, Laports pretējā pusē, šie te spēlētāji, kas ir iekļuši spēlētāji šajā te simboliskajā izlasē. Tad attiecīgi, ja mēs skatāmies par to, cik kā komanda vairāk spēlē, tad Liverpool šajā sezonā ir spēlējis vairāk ar super ātriem uzbrucējiem. Muhameds Salahs, Mané, Firmino, šis te trio ir spēlējis fenomenāli. Tad Manchester City ir bijis bumps kontrol, bet arī, protams, Sané, Raheem Sterlings,
Sergio Aguero, protams, darbības vienmēr Bernardo Silva, tāds atklājums, ko daudz jau futbola pasaulē zināja, bet šobrīd, manuprāt, atklājums tādai plašākai sabiedrībai, kas viņš tāds ir, un nevēlti, manuprāt, es uzskatu šobrīd šī gada sezonas labākais Manchester City spēlētājs. Neliela bums kontrola visās vidējās spēlēs piedalījies vairāk ir Manchester City, 68% viņiem, 62% Liverpoolē. Un 108 reizes Peps Guardiola ir mainījis savu starp viemsnieku, Liverpool 74 reizes. Nu, pārsvarā šīs te izmaiņas tika veiktas vai nu vidusdaļā, vai arī vienā no malām. Nu, Trents Aleksandrs Arnolds vienā brīdī tur mazvārdās mazāk spēlē, bet tā, principā, pārsvarā, ja mēs skatāmies, tad vārtsarga līnija, aizsardzības līnija un priekšējais trīnieks vienmēr bija citādāk City, gan vairāk izmaiņas ir bijuši. Bet, nu, ja tiešām vairāk tur par šodienas spēli mēs skatāmies, kas attiecīgi ir gaidāms. Gaidāms ir tas, ka spiediens būs uz abām komandām. Protams, arī Liverpoolē. Viņi saprot to, ka viņiem ir jāuzvar, lai un tad jācer jau, ka paklubs šodien Manchester City. Bet, kā zināms, nu, ja mēs skatāmies uz Brighton's Hove Albion komandu, kas šobrīd atrodas turnīra tabulā 17. Vietā, tieši virs izkrišanas zonas, bet nu, ir noturējusies Anglijas Premierlīgā, augstākajā Anglijas divīzijā. Pēdējās 5 spēlēs piedzīvot 5 zaudējumu un 2 zaudējumu un 3 neizšķirt. Līdz ar to nekas gaiši neliecina un arī savstarpējās spēles ar Manchester City nav bijuši nekādas labās. Anglijas kausa izcīņā tika zaudēts 1-0. Premierlīgā pēdējās spēlēs visās ir zaudēts vismaz ar 2 vārtu starpību. Tā kā tas par ko neliecina vienīgais, nu, pēdējais uzvaru, un tā arī vienīgā uzvara, atceramies 8. Gadu, Anglijas līgas kausa Brighton uzvarēja attiecīgi jau papildu laikā Manchester City komanda, protams, tā bija pilnīgi cita komanda. Tur pretim stājas Wolverhampton, Liverpoolē stājas pretim komanda, kas šobrīd ir jau garantējusi 7. Vietu, un cerēs arī to, kad City uzvarēs Watfordu Anglijas kausa finālā, līdz ar to Eiro kausi piešķirsies 7. Vietai. Ja Watford uzvarēs, tad Watfordai būs Eirokausa vieta, bet ja City uzvarēs, tad attiecīgi jau Wolverhamptonai būs šī 7. Vieta. Wolverhampton, kas ir noņēmums punktu lielajiem, bet zaudēš arī mazajiem, 57 punktu turnīra tabulā, pēdējās 3 uzvaras, un arī nekāda pasteiga nebūs Liverpool. Es teiktu tā, ka Liverpool ir daudz smagāks mačs nekā Manchester City. Jā, mēs zinām Manchester City šo te nu, spiedienu varbūt uz viņiem, manuprāt, spiediens būs lielāks nekā uz Liverpool, bet nu, jebkurā gadījumā skaidrs, ka smagāks mačs Wolverhampton, kas ir darbojusies lielākajā sezonā, Neves, tas pats Joao Moutinho, Jimenez, šie te spēlētāji ir šo te komandu aizveduši līdz godpilnēji 7. Vietai un aiz sevis atstājuši tādas komandas kā Everton, Leicester, Watford, West Ham, šīs te komandas, kas arī jau ilgāk laika cīnījās par šo te 7. 8. Vietu. Tā kā komandai noteikti lieliska sezona, tikko paaugstinājusies uz augstu komanda, atnākusi, kā saka, no championshipu un uzreiz iegūst arī 7. Vietu. Tā kā šodien, 2005. TV Play Sports, tas šodien sodu laukumā no manas visu ir pieslēdzies noteikti man un Ilvaram, un tāpat arī skatāties šo te spēli klātienē tiešraidē. Un, protams, ar to futbols nebeigsies, vēl Čempionu līgas fināls, un tāpat arī pēc tam visas nācija kausi, nācija līgas un kvalifikācijas turnī. No manas Jāņa Pakalnšanai tas arī viss tiekamies nākamies reizēs. Vislabāk!